Sveiki, dabas pētnieki! Vai jūs zinat, kur dzīvo mazie sikspērnīši? Un kur tika atrasti senākie pasaules zīmējumi? Tas viss notika tādā interesantā vietā, ko sauc par alām. Un šodien mēs kopā ar īstiem alu pētniekiem dosimies ekspedīcijā. Sveiki, dabas pētnieki! Vai jūs zinat, ko nozīmē vārds speleoloģija? Tā ir zinātne, kas pēta alas. Iesim šodien apskatīties. Dosimies iekšā alā. Lai dotos šādā ekspedīcijā, ir īpaši jāskatavojas, ir jāģērb ērti apavi, īpašas drēbes un ir jāpaņem līdzi lukturīts, jo bez lukturīša mēs alās vispār neko neredzētu. Doties pētīt alas drīkst kopā tikai ar īpašu gidu, kurš ir certificēts alu pētnieks. Šajā gadījumā mūsu alas ieeja bija aizslēgta, un viņš atslēdza to ar īpašu atslēgu. Ļoti bieži šādu lielu alu ieejas aizslēdz, tāpēc, lai cilvēki tās neizdemolētu vai vienkārši tajās neapmaldītos, jo alās ir apmaldīties pavisam vienkārši. Lai būtu alu pētnieks, ir nepieciešama arī drosme. Šī alas ieeja bija ļoti šaura. Bet tas ir ļoti interesanti. Ķiveres ir nepieciešams arī tāpēc, lai mēs nesasistu galvu pret kādu akmeni. Uz alas griestiem ir veidojumi, kurus sauc par stalaktītiem, un no grīdas aug veidojumi, kurus sauc par stalagmītiem. Dažreiz viņi ir arī savienoti kopā. Viņi rodas ļoti ilgā laika posmā. Tie izaug apmēram par 1 milimetru 10 līdz 30 gadu laikā, tāpēc arī alās neko nedrīkst aiztikt, jo tās ir īpaši aizsargājuma vieta. Šādas lielas alas var veidoties ūdens darbības rezultātā. Tas nozīmē, ka pirms daudziem gadiem visticamāk šeit cauri ir tecējusi upe, kas ir izšķīdinājusi šos iežus un izveidojusi šīs skaistās alas. Šādi izskatās stalaktītu mazulīši. Viņiem ir jāpaaugs vēl tikai pāris miljonus gadus. Šī ala, kuru mēs pētījām, bija apmēram 800 metrus gara. Bet garākā atklātā ala pasaulē ir apmēram 600 kilometrus gara, un tā atrodas Amerikā. Un dažreiz alās ir arī kādi iemītnieki dzīvnieki. Pāris interesanti fakti par alām. Alās ir ļoti veselīgs gaiss. Tur iekšā ir vienmēr mērena gaisa temperatūra, kad mēs gājām, bija ļoti silts, plus 17 grādi. Alu grīda bija diezgan slidena. Tur bija pilnīgs klusums un pilnīga tumsa. Kad mēs izslēdzām savas lampiņas, mēs neredzējām pilnīgi neko. Un alās arī nav telefonam zona. Ja tev kādam vajadzētu piezvanīt, tu to nevarētu nemaz izdarīt. Tāpēc esam vienmēr prātīgi un nekad vieni paši nekur nelienam. Bet kopā ar šo gidu var doties uz ekspedīciju alās jau apmēram no 10 gadu vecuma. Lai jums forši piedzīvojumi, dabas pētnieki! Tiekamies nākošajā sērijā! Atā!